Yet God a jubilee study going on. Fajt in šiltei ois latviešiem cito sarīkojumus, pilvies piecos jaunas tiesasvētkos, visos tiesasvētkos Kanādā un ASV, kā arī tiesasvētkos Skotlandē un Minsterē, vislielākais pārdzīvojums mītējot Latvijā 1990. Gadā. Šovakar skatīsimies beidz to vainicini krāšpildēju vainu. Es mācēju Dancivēs, līkumiņu līkumiem. Es varēju vienu stūmu, kā riteni vizināt. Es mācēju Dancivēs, iecienīta latviešu dēja, horiogrāfs Ulriša Agata, spējo vainiciņš un dizvainiciņš. Thank you.
Airija Banka izskatīja citmāsiem ir plaukstinām, lai skan tavi grecesni. Sveicam dižo danzi mūsu pulkā šovakar.
Viņa teikos tās vadītājs Mārs Simpsons jaunveju Marta Suda Kumeliņš, kas tika ietvērti jaunveju skatē tiesasvētos Indianapolē 2007. Gadā. Oh,
atskaitējot Sautupēju lielusvedumā 2000. Gadā dziesmu svētkos Toronto. Redz, kur koši izskatās, Pāliņš māsu stancināja, Pāliņam bieži skan, māsām sīki sutradīja. Oh,
tišo dans, kādēc sadējos Mārs Simpsons dejā Sienīši, kas tapus 8. Gadā rudenī, ko ieguva 2. Vietu pārdeju kategorijā jauniešu sacensībās Tirku spēkos Hamiltonā. Thank you.
beidzot tautsēji lielizdegumā, tiesas slēpumas hamiltonā. Dejo mazā vainaciņa lielākie dejotāji. Pirmoreiz iesistēta 66. Gadā Madonā, dejot vairākos tiesas svētkos Latvijā, kā arī tiesas svētkos Indianapolē 2007. Gadā, dejo vainaciņš un visvainaciņš. Programmas izpildītājs.